paps un mamma šitā izkāpa. Nu, gāja 30 km man nāk raud. Ar kājām te prom uz vārpu. Dikt grūti bija, nebija ūdens pa ceļu, pa krūmiem. Dikt mocijās, lai aiziet uz vārpu. Te bija tādi valdības rati, amuļiem vilkt. Un tad ievēl tas kasts. Ar drēbīm visādām mentīm, kur latvieši atved no Latvijas. Bet tur vārpa jau var nebija, tur bija tukši meži. Tur bija meži. Meži bija meži. Pilnīgs meži pašā Zīļupes malā. Nu, tikai tāds, nu, kur man ir tāda bildība pat. Uzvilkt tāds, kā nu sauc pa Latvijas, tādu lupetu uzvilkt, tikai kur vienu gulēt pa nakt apakšā. Brazlietis bez tāda nestaigā, bet mani priekš citu staigā pa māju, šur tos jānogriež tur vienu lapu un tas un tas. Bet Brazlietis jau bez duņķa gandrīz nestaigā. Kā mēs te dzīvo? Te es putniem don ūdeni, te viņi dzer, te viņi mazgājās. Te mēs dārus stādām, bet te vajag šitos, te citādi sauli sadedzina. Šie tie koku, pazīst jā, koku, jā. Jā. Te jau varēs visu kaut ko stādu, arbūži ir un banāns, manģoki. Kas ir šitas te tāds ir? Sauc marakužā. Tik karsts sauli ir, deg kopā, man tie ananās būs jāliek papīri pat virsum. Šī kafirē. Nu, te es joku pēc, man viens latvietis iedeva trīs stādiņas, es tie iestāju. Bet viņi tādi neatmaksāja, zini, viņi tik grūti, daudz tas darbs. Un lai pirkti tik lēti, 13 reāli pa kilo. Viņi iebrauca vārpa. Un tad tur, kam drusku nauda bija, nopirka zemes gabalī. Un tad savu īpašumu. Uztaisīju, vai ne tā, priekš viņiem, lai var dzīvot, lai var ēst, lai var strādāt, un visu kaut ko. Bet bija tāds grupas, pa simtu cilvēku, viņam nekas nebija. Nebija nauda, nebija nekāda liela, neprot arī to zemi strādāt, vai ne, labi, vai ne. Un tā viņi savienojās kopā un nopirkdē. Netālu no vārpas? Nu jā, 4 km tikai. Jā. Un ko viņi darīja? Skatot, šeit ir saceltas mājas. Viņš ir ļoti līdzīgs tā kā Latvijā tas viss ir. Bet tāpēc, ka viņi tā prota darīt, viņi citādā nemācīja uzsevt māju. Tie jumti tā, ka būtu sniegs, ne? Mums nav sniega, ne? Un tā viņi nolēma organizēt to evangeliski korporāciju, ne? Pauma. Daudz bija no tiem dzīvokļiem, kas te dzīvoja, bija atraikas, ģimenes pat, ģimenes, sevišķi, kevišķi, nebija demās. Bija divas vai trīs ģimenes tikai ar bērņiem. Un tie bērni, nu, es esmu viens, jau vecs. Te dzīvoja mamma. Thank you.
tas mazs durīts. Kam ir, ir uztaisīts tāpēc, ka lai kukai neiet iekšā. Ā, tu tādu tīklu virsū uzlikt? Vai vispār, lai neiet? Vispār. Bet taču latvieši nebija pieraduši pie šitiem kukaiņiem un čūskām. Nu jā. Un vispār jau grūti bija no tā. Čūska, netiek iekšā tas krups. Priekš, kam šeit tipogrāfija? Nē, viņš pie to Kristiku balu, tāda bāza gramatīja mani. Jā. Un sūtīja uz Latviju, uz Ameriku, uz visam pusēm te. Šitā pirmā mašīna, kas viņam te bija, redz. Viet papīr, vispied, ņemāra, liek otru. Tas ir, kā sauc pa Latvijas, tas ir klišē. Nu jā, tāpat. Fotografija, klišē. Tad jau vesels muzejs šeit. Jā, bet vajag viņu nokārtot tā, kādā. Tas ir mans paps un mana mamma. Svētdienās un brīvdienās te pilsā cilvēki. Speciāli tagad šī laika ļoti silts, vai ne? Karsta, karsta diena. Kad viņi nāk te un spēlējās. I just came here to visit my great grandparents. And then I saw Apmēram pirms 6 mēnešiem es atnācu, lai sakoptu savus vecāku kapus un sāku tos tīrīt. Paskatījos apkārt un sapratu, ka arī citus vajadzētu sakārtot. Es sāku tos mazgāt, tad likās, ka vajadzētu arī nokrāsot. Sapratu, ka kapu kopiņu ir tik daudz, tāpēc uzaicināju palīgā dažus draugus. So we painted this here, those white ones. And then we started here to Mēs nokrāsojām šos baltus un tagad sākām krāsot šeit, lai izskatītos skaisti, kad ienāk kapsētā. Un tad mēs turpināsim tur tālāk un sakopsim visus. So is this one? Te tie ir, un te viss rakstīts latviski. Pārāk grūti bija, pārāk. Te viņi nopirka, toreiz zemes bija pa velti, teiksim tā, nu zeme. Viss bija mūža mežs, nezvai jūs jau redzēji Brazlijas mežu. Un tie meži bija viss tādi, nu tā kā pilnīgi ciet visu aizauguši. Un tā viss viņus dabūja cirst nost. Nav tā, ka šodien, es jau nezinu, kā sauc, Mēs sauc motosēru, nogriežu tik viegli, toreiz viss atcirīt. Visus mežus, tā bija šitā cirst,
kapjiem kaplēju un stādīju tos kukurūzes otrā gadā. Un tāpēc, kad trīs gadi, tad jau sāk jau ārt ar ārkļiem. Mājas viņi visi taisīja stampātiem māliem tā. Uzlikt dēlīšu jumts, toreiz zaģētavs, te jau attaisīja uzreiz 3-4. Un tad sastampāja tās sienas un grīdas visiem bija no dēļiem un griest, kā jau latvieši. Kā brazlieši te dzīvoja visu mūžu, un viņiem bija no zāles mājas. Latvieši visas mājas, katram bija sava mājiņa kārtīgi uztaisīta. And they didn't do any improvements, you know, they, my father just changed the roof because the when it used when it rains it used to leak inside the house. Te nekas nav mainīts. Mans tētis tikai uzlika jaunu jumtu, jo lietus laikā tecēja ūdens. Bet citādi viss pārējais ir gluži tāpat kā pirms 90 gadiem. Viņi ieradās, iegādājās zemi, beigās nopirka daudz zemes un ļoti daudz strādāja. Te ir dzimusi mana vecmāmiņa, viņa te aprecējās, te piedzima arī mana mamma. Mēs īpašumu saglabājām. Es šeit braucu gan arī katru nedēļas nogali, gan lai izbaudītu dzīvi šeit, gan lai darītu brīvprātīgo darbu. To enjoy, right, the ranch, to do my volunteer work, yeah. To leave the food. Te glabāja pārtiku, visas šīs lietas piederēja manai vecmāmiņai. Outside kitchen. So here. Un šeit vecmāmiņa cepa kūkas, maizi un cepumus. To bake her cakes, her breads, right? The breads, the cookies. Te ir vecā virtuve, vecās mēbeles un galds. The same marble table. Te izskatās kā muzejā. Mans tētis arī reiz gribēja to pārvērst muzejā. Šo izgatavoja mans tētis. Tas ir Brazīlijas koks. Šis tiešām izskatās ļoti latviski. This is typically Latvian. Nu, es te Brazīlijā gatavoju saldo krējumu, jo šeit ir latvieši un latviešiem garšo krējums. Un tāpēc gribas gatavot arvien labāk. Kādi 20 kg pa mēnesi aiziet? 20-25 kg. Es nekad neesmu bijis Latvijā un nezinu, kāds ir Latvijas krējums, bet cilvēki, kur ēd manis gatavoto krējumu, saka, ka gandrīz tāds pats kā Latvijā. Jau no mazotnes redzēju, ka omam un opaps gatavoja krējumu, un tad es arī sāku taisīt. Kā sauc govis? Gauja, Laima, Baronesa, Gabriela. Vārpā ir labi dzīvot, taču jauniem cilvēkiem trūkst darba. Lielākā daļa latviešu pēcnācēji jau sen ir prom lielajās pilsētās. Descendentes alguns grande parte migrou para centros maiores.
I left Vārpa very early. I was 7. Es pametu Vārpu ļoti agri, man bija 7 gadi. Es atceros, ka baznīcā bija lielas atvades. Māte stāstīja, ka sievietes bija sarīkojuši lielu tikšanos, bet cilvēki teica, ka varbūt tas arī ir labākais, jo šeit nav alternatīvu. Jūs te esat iestrēguši, jums te nav nākotnes. Tas bija galvenais jautājums īpaši atraitnē, kas strādā citu mājās vai saimniecībās. Bet tā bija īsta šķiršanās. Mēs atstājām to sabiedrību, pārtraucām saikni ar viņiem, jo šeit, Sanpaulu, bija tikai daži latvieši, ar ko mēs kontaktējāmies. Manas atmiņas par Vārpu atdzīvojās, kad tur atgriezos pēc 7 vai 8 gadiem. Man bija 16 vai 17, es izkāpu no autobusa, apskatījos apkārt un nodomāju, cik gan maza ir šī vieta. Reizēm mēģinu iztēloties, kas būtu, ja es būtu palicis Vārpā. Es nevaru iedomāties neko pārāk labu. Cilvēki ir bez panākumiem izmēģinājuši dažādas aktivitātes, pat turismu, nemaz nerunājot par vēlmi saglabāt latviskās kolonizācijas liecības, bet tas interesē tikai latviešu pēcnācējus. Viņi tur nedzīvo, viņi atbrauc vienreiz dzīvē. Manas mātes stingrākais moto bija visu dzīvi, tev ir jāmācās, tev ir jāmācās. Man pat bija problēmas ar draudzenēm, jo māte vienmēr teica, draudzenes ir konkurents mācībām. Had problems with girlfriends because my wife always said the girlfriend is competition to school. I jumped from one company to the other. Es savā karjerā esmu nomainījis vairākas kompānijas, bet vienmēr tas ir bijis saistībā ar lielu uzņēmumu finansēm Brazīlijā. Executive position take care of finance or finance and administration areas of big business in Brazil. I left Vārpa never more talk. Kopš pametu Vārpu vairs neesmu runājis latviski, izņemot ar savu vecmāmiņu, bet vienmēr tādā mājas kārtībā, un tas ir žēl. Šodien es atceros vairs tikai dažus vārdus latviski. Mēs ir tādi puslatvieši. Kāpēc puslatvieši? Brazīlijā džungļos dzīvo, mirst tie vecie nost, un tie jaunie tā viens aiziet uz tur, otrs uz tur, otrs uz tur. Bet vēl jau dzird latviešu valodu Vārpā? Es esmu jau vēl runāju no maniem bērniem, bet maz jau, citi jau nerunā vairs. Kauns ir. Kauns runāt latviski? Jā. Es domāju, ka vienkārši slinkums ir mācīties, aizmirst to nekā, valodu. Nē. Ka bērniņi piedzīmes, tur iekšu mazās gultiņas, tad tikai tu runā jau ar latviski, jau či. Es ar maniem tā, un tad viņi iemācījās. Tā viņš tur nekā nevar darīt. Lielums necienīt. Es cienīju tāpēc, ka es runāju latviski. Ja es nerunāšu latviski, tad es noliek tos latviešus. Nav tā. Nu jā. Es tukšu latviešu dēls ir. Tāpēc te ir kāds meitenes, latviešu meitenes, kas nemāk latviski runāt, un man kundze mācīja viņām pa latviski. Tāpēc te ir tāds. Ovos. Kozidos. Kozidos, vārītas olas. Jā. Karne frijā, augstā gaļa. Mana draudzene ir smaržīgs udiers. Cert? Es nerakstu ar labu roku, tikai ar kreisu. Vai tu proti runāt latviski? Nē, tikai dažus vārdus. Es rakstu ar labu roku, bet Cintia ar kreisu. Laimīgs, nelaimīgs, bēdīgs. Grūti iet, mēs tikai iesākam kad mēnesi atpakaļ. Tā jau tā lēnāk iet.
mēs visas trīs sarunājam, kad nevaram laist latviešu valodai nomirt. Un tad turpinam, es mēģinu viņam kaut ko pamācīt. Un viņas ir ļoti centīgas, kaut gan viņam ir ļoti maz laika. Viņam viņas iet skolā caur visu nedēļu, viņam maz atliek, bet sestdienās mēs ir satiekamies. Tad mēģinam runāt latviski. Latviešu valoda ir grūta. ¿Qué le pregunto? Si el lengua le es difícil. Ya. Es vēlos uzturēt latviešu kultūru, tāpēc mācos valodu. Vēlos saglabāt latviešu kultūru, ļoti gribu aizbraukt uz Latviju. We come from Tallinn, from the north, and as we entered Latvia, of course there are some changes. Mēs braucām no Tallinas, no ziemeļiem, un kad iebraucām Latvijā, pamanījām atšķirību, kaut vai kā mājas tiek būvētas. Un es sāku pētīt to ziemeļu Latvijas apkārtni un teicu sievai, mēs esam ieradušies lielā Vārpā. Tās vecās saimniecības šķūņi un tas veids, kā tas viss ir būvēts, viena māja izolēta no citas mājas, tā ir Vārpa. The way the barns are built, one house isolated from the other. It's Vārpa. Mana vecmāmiņa un vecais tēvs vienmēr ticēja, ka viņi ir tādā kā trimdā un atgriezīsies Latvijā. Mana ticība bija, ka es esmu brazīlietis un nevēlos pamest Brazīliju. Esmu brazīlietis, piedzimis šeit un man ir šīs valsts pilsonība un nekad, pat ja tas būtu iespējams, es nemainītu Brazīliju pret Latviju. Tā bija man bērnu uztvere. If it happens, I will be changing Brazil for Latvia. That's my kid perception. From Vārpa. All that... No Vārpas visā reģionā, ko mēs saucam par San Paulu rietumiem, visas baptistu baznīcas aizsāka latvieši. Viņi smagi strādāja visu nedēļu un tad sestdienu pēcpusdienās un svētdienās pameta Vārpu, devās uz tuvējām pilsētām un pavadīja nedēļas nogales darot misionāru darbu. Es teiktu tā. Baptisti Brazīlijā zina par latviešiem vairāk nekā pārējie brazīlieši. Latviešu ietekme bija daudz stiprāka un redzamāka baptistu pasaulē, kas nebūtu nav maza, kādi 2 miljoni cilvēku šobrīd Brazīlijā.